Tīkami. Tā, kā jums bija vārdiņš? Linda. Un... No Grauvāra Sergel. Kā jums ir pilns vārds? Kā lūdzu? Kā jūs pilnā vārdā godāt? Linda Meliņa. Meliņa? Esat ierakstījusi? Nu, tūlītās, jā, pilnspalvu meklēju. Labi, tad identifikācija. Sakiet lūdzu, vai jūsu dzimšanas diena 9. Aprīlis 68. Gads? Jā, tā tas ir. Un dzīvot Aleksandra Grīna būvā arī 5 dzīvoklis, 1 pilsēta Rīga. Nu, nē, es nekur vairs nedzīvoju, man ir izdzinuši no visām dzīves vietām. Bet jūs kādu laiku tur dzīvojāt vai arī bijāt deklarēta? Ļoti neilgi, es tur nebiju deklarēta nekad, es tur dzīvoju tikai kaut kādus. Bet jūs tur dzīvojāt? Mē, sakiet, lūdzu, jūsu e-pasta adrese ir nu@dita.nu. Tāds e-pasts man arī ir, bet sakiet, lūdzu, kāds e-pasts ir jums? Un kur dzīvojat jūs? Es atvainojos uz šiem jautājumiem, man nav jāatbild, es neesmu parādnieks un jūs neesat mans kreditors, lai man būtu jānorāda tam līdzīgas ziņas par sevi. Es jums stādījos priekšā, esmu parādpiedziņas speciālisti, mans vārds Linda, uzvārds Meliņa, un zvanu sakarā ar jūsu parādsaistībām, kur kopējas apmērs ir 6754 eiro un 18 centi, es ceru, tas arī ir ierakstīts. Pagaidiet, tagad jūs parunājāt vienu teikumu, tagad parunāšies vienu teikumu. Lieta ir tāda, ka man arī vajadzētu saprast, man, jūs mani apsaucāt par parādnieci, lai gan īstenībā kreditori esmu es un viss, ko šī firma... Jūs esat parādnieku reģistrā? Bet tas ir kara noziedznieku reģistrs. Jūs veicat kara darbību pret Latvijas pilsoņiem. Jā. Jūs veicat kara darbību pret Latvijas pilsoņiem. Jūs esat okupējuši mūsu teritoriju ar falšu naudu, kas nemaz nav nauda. Jūs viņu ar masterkartēm terorizējat iedzīvotājus. Tas ir kara ierocis. Dīti, jums ir parāds saistības. Lat Telekom, 133 eiro, 90. Jūs esat izzinuši mani no tēvzemes, no visām dzīves vietām, ar šito kara ieroci. Un jūs vēl saucat mani par parādnieci. Jūs esat, jūs strādājat kara firmā. Jūs strādājat kara firmā. Es saprotu, jūs esat algotnis, jums arī jāēd, ir kara laiks. Bet tā, neapsaukājiet, lūdzu, man par parādniec. Nē, kara laiks, tagad ir miera laika, Dita, lūdzu. Nav nekāda miera laika, parādiet man, lūdzu, kur ir kāda Latvijas valsts banka. Kā sauc Latvijas valsts banku? Atbildiet man. Šis jautājums nav manā kompetencijā, man nav jāatbild uz šiem jautājumiem. Tad es jūs pieskaitu nepieskaitamo rindā. Ja jūs pat, jums ir ļoti liela rinda ar nepieskaitāmiem cilvēkiem, kuri pat nezin, ka viņiem ir jāspēj atbildēt uz jautājumu, kā sauc Latvijas kādu banku, kas pieder Latvijas pilsoņiem. Jūs nevarat atbildēt uz tādu jautājumu? Dita, man nav jāatbild uz šādiem jautājumiem. Es nu, tad jūs esat nepieskaitāmo skaitā. Jūs nevarat atbildēt uz elementāru jautājumu. Tātad valsts nepastāv. Jūs strādājat uz okupācijas firmām. Jūs tagad zvanat un terorizējat mani, kuru jūs jau esat izdzinuši ar šīm okupācijas firmām no visām mājas vietām, no Latvijas, ar falšu banku vadītu tiesu. Nezvanītu un nerakstītu, ja jums nebūtu parādsaistības. Parādsaistības ir jums pret mani. Parādsaistības, Dita. Līdz ar šo, jūs saprotiet, ar ko es varu maksāt, ja nav izveidots apmaksāšanas līdzeklis? Aizdevums. Nav izveidotas Latvijas bankas, Latvijai nav nevienas bankas. Latvijā pastāv Zviedru bankas. Un pastāv 500 ārzemju bankas, kuras pārslēgs uz blokķēdēm. Izklausās pēc interesantas diskusijas, bet šis nav šīs sarunas temats. Ir, tas tieši ir tas temats. Jūs man papriekš atsūtiet informāciju par to, kas šitā firma Gelvora ir. Kāda viņai ir līguma ar Latvijas valsti? Tālāk, kāda viņai līguma ir ar Latvijas pamatiedzīvotāju biedrībām un aizsargu organizācijām, kuras ir valsts pamats. Jūs visi strādājat biznesa firmā, kas ir reģistrēta kanibāla, pedofīļa, pāvesta. Ko
ko jūs runājat? Impērijā. Romas impērijā ir reģistrēta jūsu Gelvoru firma. Iet līdzi saviem izteikumiem. Romas firmā ir reģistrēta šī Gelvoru firma. Ļoti nopietni apvainojumi. Tie kara noziegumi. dnb.org. Apskatieties. Jūsu firma tur ir piereģistrēta. Zviedru uzņēmumam. Jā, caur Zviedriju piereģistrēti. Romas kanibāļu uzņēmumi, kuri šobrīd likvidē Latvijas valsti un tautu. Neveidojas adekvāta saruna. Absolūti. Kā tā nē? Es vēlos 6754 jūsu parāds, es neatkārtošos. Es jums vēlu atmosties un saprast, ka jūs tagad esat pieņemti darbā kara organizācijā, lai apšaut savus tautiešus ar šiem terora zvaniem. Jūs turpināsiet tādā garā, šis... Tagad jūs man draudat vēl. Juridiskajai nodaļai. Jā, dariet to. Es tikai gribētu jūs satikt tiesā. Un galvenais šitos teikt, kuri Gelvoras īpašnieki ir. Jūs satiksiet juristus un... Nē. Jūs man papriekš atsūtiet, kas ir jūsu firmas īpašnieki. Dokumentu uz e-pastu es jums pieprasu. Man nekas nav jums jāsūta. Ak, šitā! Ja jums ir interese, jā, ja jums ir interese par to, kas ir Gelvoras Ergel, internetā jūs varat izlasīt. Nē, jūs man zvanat terorizēt mani, un es jums pieprasu atsūtīt šīs firmas, kas terorizē mani īpašnieku sarakstu. Tas jums ir pierakstīts video, un man arī. Kāds saraksts? Īpašnieku sarakstu jūsu firmai. Reģistrs, jūs esat... Nē, tur man nav jāmaksā tur, tajā tur Lūrsoftā un jā, lai uzzinātu to īpašnieku sarakstu, ja? Jūs man zvanat un terorizēt, jūs veicat šobrīd noziegumu pret mani. Jūs man esat sabojājusi rītu. Un jūs pieprasat kaut kādu falšu līdzekli, kuru latviešu biedrības vispār nepārvalda. Un arī Latvijas pilsoņu kopums nepārvalda. Tas viss ir ārzemju okupācijas firmas, kas pārvalda šos te punktus, ko pārvalda Mastercard. Tik maz informācijas par to, kad būs samaksāts parāds. Jā, jums būs iespēja pastīties video, taču, lai saprast visus šos atslēgvārdus, ar kuriem mēs šobrīd cīnāmies. Lai atgūtu mūsu valsti un mieru. Un arī jūsu tiesības nestrādāt šajā okupācijas iestādē, kurā jūs strādājat. Es par to arī cīnos. Lai jūs varētu strādāt savas valsts iestādē un mierīgi vairoties. Jūs izklausties vispār kā auglīga sieviete joprojām. Jums vajadzētu mierīgi radīt bērniņus. Ja? A tagad viņi jūs pieņem darbā, lai jūs mani mocītu. Ja? Un tas ir šausmīgi. Tas ir kara laiks. Kārta, nē, jūs neviens no valsts nav pazvanījis un nekad nav paprasījis, kā man iet Latvijas valsts pilsonē, kā man piedāvāt kaut kādus īpašumus no manas zemes tēvzemē, ja? Kā man piedāvāt kaut kādus dzīves vietas, kā man piedāvāt Latviešu biedrībai telpas, kuru es vadu, ja? Kā mums piedāvāt mūsu pašu bankas, kuras Latvijas bankai vairs vispār nav, kuras visas filiāles ir pārķēruši ārzemju noziedznieki, ja? Kā mums atdot mūsu pašu latviešu prezidentu un kā mums pašiem atdot mūsu pašu latviešu ministru kabinetu, nevis žīdu pārķerts visi. Un tāpat jūs, Gelvoru, atsūtiet man tūlīt pat visus īpašnieku vārdus jūsu mafijai. Es jums neko nesūtīšu, man nav tās pienākums. Vēlreiz saku... Redziet, jūs esat algotnis okupācijas firmā. Es jums izsaku līdzjūtību. Man ļoti žēl jūs. Jūs vienkārši esat patēstīti pa biorobotu, kurš apšauj... Katrs jūsu izteikums, katrs jūsu vārds ir ierakstīts un fiksēts. Ļoti labi. Mans uzdevums ir jūs informēt par parādu saistībām. Jā, jūs esat biorobots, kas informē savu tautieti. 33,98 €. Kas ir eiro? Mīļā sirsteņa, jūs man papriekš pastāstiet, ko nozīmē vārds eiro. Eiro ir valūta. Nauda. Kāds ir viņas segums? Kāds ir šīs naudas segums? Dita, lūdzu, beidziet šo... Es jums palīdzēšu. Eiro naudas segums ir ASV dolārs, kuram nav nekāda seguma, kuru rada kompjūterī Federālo rezervi banka, kura vispār nav ne federālā rezerve, ne banka. Tā ir privāta mafija. Saprotiet, jā? Protams, kā tās. Jā, kuri rada šo naudu tikai priekš tā, lai okupētu visādas valstis un nozaktu viņas un iznīcinātu to iedzīvotāju kopumus. Tā, Dita. Un šo eiro nepārvalda neviena Latvijas banka, kas ir pašu
pilsoņu vadība. Jūs izvairaties no sava parāda. Tā ir ārzemju okupācijas ierocis, tas ir. Jūs izvairaties no savām saistībām. Un jūs strādājat uz viņiem. Jūs esat kara noziedzniece šobrīd. Un es jums visu paskaidroju. Jums tas viss būs video. Jā, noteikti izdariet to. Es būšu ļoti pateicīga. Ļoti pateicīga būs par to. Jā, izdariet lūdzu. Es jums to lūdzu. Jo jūsu kara noziegumu ir jāatmasko. Un jūs un jūsu šito firmu ir jātiesā par kara noziegumiem pret latviešu tautu. Un visām mazākuma tautībām Latvijas teritorijā. Jūs man nosaucāt par kara noziedznieci. Jā. Es to esmu ierakstījusi. Ļoti labi. Šie ļoti nopietni apvainojumi. Ļoti nopietni apvainojumi, jā. Jā. Jūs saprotiet, neviens mums nezvana. Caur jums ir izdzīts vesels miljons Latvijas iedzīvotāji, un neviens viņus nemeklē rokā un nepras, kā jums mīlīšiet, jūs Latvijas pilsoņi. Mēs jums zvanam no Latvijas valsts, mums rūp, ka jūs esat pazuduši mums, ka jūs esat izdzīti. Neviens viņiem nezvana. O tikai jūs šitā, te zvanat apkārt pa visu pasauli izdzītajiem latviešiem un terorizējat viņus un apsaukājat pa parādniekiem. Šito vardarbību. Jā, tā ir. Otrām kārtām, jebkura, es jūs paskaidrošu arī par to, kā tā nauda tika radīta. To naudu radīja. Jums vajag paskatīties, ka mēs paši radījām to naudu ar saviem parakstiem. Tā ir īsta nauda, un mēs esam tās kreditori. Un jūsu darbadevēji, māna jūs, ka tie ir parādi. Tie ir tie parādnieki, tie jūs darbadevēji. Man liekas, ka jums ir sākusies lēkme. Un es domāju, ka labāk jums nomierināties. Man nav nekāda lēkme. Mēs esam pie pilnas saprāta un es pārvaldu lieliski visu dzīvi, gan laikā, gan telpā. To, kas notiek. Un ļoti personīgi ar jums esmu vedusi sarunu. Ja? Es pārvaldu savu dzīvi gan laikā, gan telpā un nekad neesmu bijusi nekādās psihiatriskajās klinikās un nekad man nav bijis neviena lēkme. Tā ka tagad jūs veicāt vēl piedevām apvainojumu man. Jūs vēl veicāt apvainojumu. Jā, tas ir. Jūs vienkārši runājat jau 13. minūti. Jā, nu jūs pati man pazvanījāt ar mani parunāties. Jūs iztraucējāt man rītu, apsaukājat mani, un es nevaru atspēkot jūsu apvainojumus. Jūs neviens ne. Ziniet, tas, ar ko jūs šobrīd nodarbojaties, ir dezinformācija. Jūs kaut ko ierakstāt, jūs mēģiniet iestarpināt savu viedokli par notiekošo, bet realitātē... Realitāte ir kara okupācijas stāvoklis un visus letiņus iebāž iekšā šitādās šausmīgās kara žīdu firmās, kurās viņiem jāiznīcina savus tautiešus. Tā ir reālā situācija. Jūs esmu ņēmas aizdomas LV, jūs ņēmas Citadeli. Es esmu radījusi naudu šajās firmās. Tā nemaz nav nauda īstenībā, jā, es esmu radījusi ar savu pārakstu, es esmu radījusi kredītus, tā nosauksim, bet es pati kreditore esmu arī. Tāda ir tā situācija. Jūs jūs neesat kreditori. O, jā, es esmu. Tā. Es esmu pat kreditori. Jūs esat juridiski, jūs esat, piedodiet, Dita. Nu, tā nu ir, saprotiet, nu kas jādara, vai tas civillikums jālasa, vai... Civillikums ir okupācijas instruments. Jūs labāk palasiet brīvvalsts laika civillikumu, jā? Nevis šito, ko viņi tagad šitie okupanti sarakstījuši. Jūs palasiet brīvvalsts laika civillikumu un ņemiet to vērā. Brīvvalstī nebija nekāda ārzemju šito te okupācijas banku. Nebija. Nu, pagaidiet, Dita, nu ko un, jūs... Un neatjaunoja ne Latviešu biedrības, ne aizsargus, nedz Latvijas banku pēc brīvvalsts laika statūtiem. Neatjaunoja šitā okupācijas režīmas 90. gados. Un ienāca iekšā viss šitie ārzemnieku okupācijas sistēmā. Tā, Dita... Mums un jūs uz viņiem strādājat. Mēs nenokam ne pie kādu kopsaucēju, jūs par savu, es par savu, tā teikt, kas man ir kā jāsiet. Kā, tā ne, kopsaucējs ir dzīvība, mīlīt, un kopsaucējs ir tas, ka jums nav jāstrādā uz okupantiem, ja? Un es jums piedāvāju strādāt uz īstu banku, un tā mums atrodas labie.lv. Labie.lv mums ir īsta oksa, kur jūs varat pati piereģistrēt oksa vērtspapīru, un jūs katru mēnesi dabūsiet 2000 tikai par to, ka jūs elpojat bez kāda darba. 2000 eiro. Plus vēl par jūsu profesionālo darbu. Bet ne jau uz ārzem firmām okupācijas. Ja? Jums ir jāstrādā uz saviem tautiešiem, uz latviešu biedrībām un uz aizsargiem un uz mazākuma tautībām, kas te dzīvo. Uz visu Latvijas pilsoņu kopumu jums jāstrādā. Nevis uz ārzemju okupantiem, kā jūs tagad darat. Un par to es arī... Es nestrādāju
pirmkārt, ne uz kādiem okupantiem. Jā, jūs to darat šobrīd. Un kad jūs noskaidrosiet šo jautājumu, kas ir īpašnieki jūsu firmai, tad jūs to sapratīsiet. Nestraucieties, es zinu, pie kā es strādāju. Nē, jūs nezināt. Jūs neesat apskatījusies, kas ir labuma guvēji, un jūs man lūdzu atsūtiet. Jūs arī nezināt. Es zinu, es esmu sistēmiska zinātniece, es zinu. Visi, šeit, viss tas ir sakārtots ļoti skaisti. Tā kā es gaidu no jums e-pastu, jau uz to pašu nudita. Nu, jūs man atsūtīsiet e-pastu ar jūsu firmas labumu guvējumu. Jūs man pati pateicāt, ka jums ir mans e-pasts. Es jums atsūtīšu, ziniet, kādu e-pastu par jūsu parādu saistībām no telekomu lietā. Tādu e-pastu jūs no manas saņemsiet, visu pārējo dita lūdzu. Tad jūs būsiet trako mājā kā nepieskaitāms biorobots. Ka jūs vispār nedzirdējāt, ko es jums teicu. Jūs neko nesapratāt. Un jūs esat nepieskaitāma. Jūs nemākat orientēties ne laikā, ne telpā. Jūs zvanat un terorizējat cilvēkus. Jūs vēl piedāvājumā esat paveikusi. No, jū, es esmu gan. Es esmu ārsts. Jūs man atteicāt adekvāti atbildēt uz maniem jautājumiem. Ja? Jūs esat nohipnotizēta. Jūs, protams, esat arī ķīlniece, un jūs ir nozagusi šī kara firma, ja? Un jūs vajag atbrīvot, bet jūs esat šobrīd nepieskaitām, un jūs vajag palīdzību. Un es jums viņu sniedzu, jūs man varat atkal pazvanīt, es jums palīdzēšu, ja? Es jūs varu izārstēt, bet jūs man tad zvaniet. Labi, Dita, man ir jūsu numurs, man ir jūsu e-pasts, ja man kādreiz vajadzēs palīdzību, ja man kādreiz radīsies līdzīgas domas kā jums. Mēs noteikti sazināsimies un par to parunāsim. Un labie.lv, jūs varat visu saprast, ja? Parāda lietā. Konkrēti šī komunikācija nākamā mums būs tikai tādos rāmjos. Es jums paskaidroju, ka es biju kreditors šajās saistībās, un es pat radīju šo summu, un parāda nav. Tie ir meli. Viņi jūs ir apmānījuši. Visa Romas Vatikānas banku sistēma balstās uz tā, ka Romas pontīvs ir piemānījis cilvēkus par to, kas ir kreditors. Kreditors ir tas, kas paraksta naudas zīmi un rada. Jūs nevarējāt šīs zīmes radīt bez mani paraksta. Es esmu kreditors šajā darījumā. Viņi jums melo, ka mani parāds. Tāda ir situācija. Par to jūs varat atrast materiālus. Es jums varu, ja jūs man atsūtīsiet informāciju par labumu guvējiem Gelvorā, es jums atsūtīšu informāciju par to, kas atrājas šo jautājumu, par to, kad tie, kurus jūs apsaukājat par parādniekiem, ir visi paši bijuši kreditori. Ja? Sarunāts? Lūdzu, nevajag apgrūtināt sevi ar liekiem darbiem. Ai, atvainojiet, tie svarīgi darbi, lai jums varētu piedzimt vispār bērni. Jo, lai jums nav jāsēž šitādā vergu nometnē, kur jūs šobrīd strādājiet, ja? Lai visi latviešu tautu varētu atdzimt. Tas ļoti svarīgi šo jautājumu atšķetināt, lai šitās firmas visas tiktu aizslēgtas kā kara uzbrucēju. Pārunāt savas parādsaistības, ieraudzīt savām asīm, ka tādas ir, un ka nebūt neesat kreditors. Tāpēc paldies par sarunu, ļoti interesanta, teiksim tā. Jūs izteicāt ļoti savu viedokli par visu atskaitot par pašu parādu, tāpēc... Parāda, tā nav, parādā. Ja jūs gribat, lai es tur atnāku, tad es jums atnesīšu parādsaistības. Un tās būs pa visiem, ko jūs esat terorizējuši. Jūs dabūsiet tādas parādsaistības, ko šī firma ir, viņai ir jāveic kompensācija par savu terordarbību, ja? Visiem šiem cilvēkiem. Dita, neveidojas konstruktīvas sarunas, es jūs lūkšu tā, nolikt klausuli, es lūkšu klausuli, un tad sazināsimies nākamoreiz, kad varēsim mierīgāk parunāt par pašu lietu. Ja jūs man atsūtīsiet labuma guvējus Gelvoras, tad mēs varēsim vēl parunāt, ja nē, tad mūsu sarunas nav. Jūs esat biorobots, jūs strādājat uz noziedzniekiem, kara noziedzniekiem, kas iznīcina valsti un tautu. Dita, paldies, jūsu viedoklis ir ierakstīts, visu labu. Jūsu arī, un vēlu izveseļoties, visu labu.